Es domāju, ka tās ir tādas četras ļoti būtiskas īpašības. Pirmā, tas noteikti ir intelekts. Cilvēkam būtu jābūt gan gudram saimnieciskos jautājumos, gan jāizprot kultūra, gan jāspēj iekāpt arī citu kurpēs. Noteikti ir jāzina valodas, jo šodien bez valodām nav iespējams būt, teiksim, pasaules apritē. Un tā ir tās viens, teiktu, gudrības bloks. Otra lieta, šim cilvēkam ir jābūt patiesi motivētam strādāt valsts labā. Ir jābūt apziņai, ka tu dodies uz Saeimu, lai pirmām kārtām risinātu valsts kopīgos jautājumus un šai spējai atteikties no sevis. Trešā lieta – komunikācijas spēja. Un komunikācijas spēja ar sabiedrību. Ne tikai runāt ar saviem kaimiņiem, čomiem vai naudas devējiem, bet izprast, ka ir organizētā pilsoniskā sabiedrība un šī spēja diskutēt un apmainīties ar viedokļiem un ieklausīties. Un ka cilvēks saprot, ka pastāv bez materiālām lietām arī garīgas lietas vai vērtību lietas, un ka cilvēks ļoti skaidri var definēt savu vērtību sistēmu. Es esmu godīgs, es cienu savus iedzīvotājus un savu valsti, mana vērtība ir zināšanas un zinātkāre, mana vērtība ir bērni, un bērni kā arī ilgtspējas faktors, kad es veidoju valstu budžetu, es to veidoju bērnu labā, nevis kaut kādu sautību grupu labā, mana vērtība ir izcilība, Es vienmēr cenšos būt izcils un mana vērtība ir iesakņotība, kas ir tas, kas ir Latvijas kultūra, pamats, zaļums un ekoloģija. Tās visas īpašības, ko es faktiski uzskaitīju, mēs varam paņemt jebkuru deputātu, salikt tabuliņā, ja, un tad atķiksēt ir, nav. Tur jau arī tā reputācija veidojās. Es noteikti negribētu savtīgu deputātu, tikai tādu, kurš nāk uz Saeimu atrisināt savas personiskās vai savu naudas devēju dziļi personiskās vajadzības. Un tā ir tā mūsu lielā mācība, kā spēt izaugt no sava es uz kopīgo. Es vispār ticu tam, ka cilvēks spēj mainīties. Un nav tā, ja kāds cilvēks kaut ko dzīvē var būt, ir izdarījis kādas kļūdas, ka viņš nespēj šīs kļūdas labot. Tāpēc, ka visvērtīgāk ir tad, ja cilvēks saprot, jā, es esmu kļūdījies, es domāju, ka tā ir pareizi, bet izrādās tomēr, ka tas nav pareizi, es no sirds visiem atvainojos un apsolu, kas tālāk tā vairs nedarīšu. Ir nevis jārada sistēma, kur ir balstīta uz bailēm, neticību, iebiedēšanu un stulbumu, kur tauta vienkārši aizsietām acīm seko. Bet, kad ir jāveido sistēma, kur ir balstīta uz mīlestību, ticību, zināšanām, atvērtību un radošumu, jo šī sistēmā cilvēki rada.